kompānija Attašē Baltic ir pilna servisa aģentūra, kas saviem klientiem sniedz gan administratīvo jautājumu risinājumus, gan organizē korporatīvos pasākumus. Nozare, kurā Attašē Baltic uzsāka savu darbību, ir biznesa konsierža pakalpojumu sniegšana, nodrošinot pilnvērtīgu konsierža dienestu un personīgo asistentu saviem klientiem. Visi zina, kas ir konsierž viesnīcas jomā, un mēs esam tas konsierž uzņēmēja darbības jomā Latvijā. Mēs palīdzam gan ārzemniekiem, gan vietējiem cilvēkiem risināt viņu jautājumus saistītus ar, protams, ar biznesu. Mēs palīdzam risināt administratīvos jautājumus pat tajā gadījumā, kad klients nav Latvijā. Toties, tas klients korporatīvs juridiskā persona vai fiziskā persona mums uzticās un uzdot mums to jautājumu, teiksim, kas viņiem būtu tagad aktuāls, un mēs to jautājumu risinām. Otra nozare, kurā darbojas Attašē Baltic, ir biznesa pasākumu rīkošana. Kompānijas darbinieki uzsver, ka galvenokārt organizē korporatīvos pasākumus, biznesa seminārus un starptautiskas konferences, taču neatsaka klientu lūgumiem sarīkot arī svinības un citus svētkus. Organizējot vairāku dienu pasākumu, Attašē Baltic uzņemas atbildību par visu procesu, sākot ar dalībnieku sagaidīšanu, darba programmu, konferenču, prezentāciju un izklaides programmas vadīšanu. Mums ir individuāla pieeja katram klientam neatkarīgi, vai tā ir fiziskā vai juridiskā persona, vai tie ir cilvēki, kas dzīvo Latvijā, vai tie ir cilvēki, kas tikai atbrauc Latvijā no ārzemēm. Mēs ievērojam praktiski visas detaļas, kas ļoti patīk viesiem. Un kas vēl ir ļoti svarīgi, ka mēs parasti pārspējam klientu sagaidīto rezultātu. Mūsu plāni uz nākamo gadu ir arī turpmāk strādāt un attīstīt šos te divus virzienus. Es atgādināšu konsierža biznesa pakalpojumi un pasākumu rīkošana. Gan korporatīvu pasākumu rīkošana, gan privāto pasākumu rīkošana, jo mums arī ir liela pieredze.